Šodien debesīs būs daudz mākoņu un arī valsts austrumos ir gaidāmi īslaicīgi nokrišņi. Tie skars galvenokārt Vidzemi un Latgali. Diena tomēr silta par spīti mākoņēniem laikam, jo gaisa temperatūra sasniegs plus 6, plus 10 grādus. Piekrastē vēja brāzmas vēl saglabāsies līdz 15 metriem sekundē. Līdzīgi arī Rīgā plus 9, plus 10 grādi. Dienas pirmajā pusē iespējams smidzinošas lietus un diena itin mākoņēna, bet prognozes liecina, ka turpmākajās dienās Latvijā gaisa temperatūra kā naktīs, tā arī dienās būs plus 6, plus 10 grādi. Mākoņu arī turpmākajās dienās būs daudz, bet nokrišņi gan skars tikai atsevišķas Latvijas vietas, un tas būs pavisam neliels īslaicīgs lietus. Kā varam redzēt, tad arī vējš gan trešdien, gan arī ceturtdien būs kļuvis lēnāks, un prognozes liecina, ka arī mierīgiem laikapstākļiem aizritēs arī nedēļas nogali. Un vēl jāpiemin, ka rīt Latvijā sāksies solārā ziema, jeb gada tumšākais ceturksnis. Šobrīd laika ziņās tas viss, un nu turpinām ar citiem jaunumiem.